1992. gadā 3. februārī Jānis Vanags uzsāka darbu Nodarbinātības valsts aģentūras Daugavpils filiālē vecākā ekonomista amatā. Pie tam, kā izrādījās, iekļuva viņš uz šo amatu pavisam nejauši. Atnāca bezdarbnieka statusā pēc tā, kā vairākus savus dzīves gadus atdeva lokomotīvu remontu rūpnīcai un vēlāk dzelceļam. Šodien Jānis atzīst, strādāt pilnīgi jaunā struktūrā, kura uzsāka strādāt tikai dažus mēnešus pirms 1991. Gada 23. decembrī bija ļoti grūti. Paši drukājām veidlapas, paši piešķīrām statusu, paši aprēķinājām bezdarbnieku pabalstus un tā tālāk. Līdz ar to darbs ir ļoti intensīvs. Nu, no sākuma bijām 6 cilvēki, pēc tam vēlāk, vairāk un vairāk. Un pirmais bezdarbnieku skaits, ko es ļoti labi atceros, ja, tas bija 92. Gads, uz 31. Decembri bija 2634 bezdarbnieki. Ļoti ātri jauno aktīvo valsts struktūras darbinieku pamanīja vadība. Drīz vien viņš ieņēma direktora vietnieka vietu, bet 1994. Gadā uzsāka vadīt filiāli. Tad šeit strādāja tikai 6 cilvēki, bet 1997. Gadā nācās palielināt štatu. Krievijas krīzes dēļ mūsu valstī notika samazinājumu vilnis. 98. Gadā Daugavpilī un novadā bezdarbnieka statusā bija gandrīz 12 tūkstoši cilvēku. Priekš salīdzinājuma šobrīd šis skaitlis ir 6,5 tūkstoši cilvēku. Jānis Vanags nereizi savā dzīvē nenožēloja izdarīto 90. Gadu sākumā izvēli, kaut arī atzīst, ka darbs nav no vieglākajiem. Negatīvi noskaņoti, viņi saka to nolaist vaiku, jā, uz darbinieku, it kā viņš būtu viņa problēmās vainīgs, viņš pilnīgi nav vainīgs, viņš mēģina viņu kaut kā atgriezt uz tā ceļa, lai būtu labi viņam. Viņi jau neiet tikai pie mums un negatīvi. Viņi, jebkuru valsts pārvaldes institūciju, ka it kā viņi ir vainīgi. To es gan neatzīstu, ka tā pēc būtības nav. Kaut arī varētu pateikt, varbūt arī viena otra darbinieka kādreiz varbūt nevis jau tā speciāli izteikta, ja, kaut kāda izteiks teiciens, ja, ka ir jāmeklē tavu darbs un tā tālāk. Viens otrs saka, ko tu man māci, ja, šinī gadījumā es pats zinu, kas man jādaprīš, kam jūs te sēžat, ka jūs nemeklējat man darbu. Nu, es jau teicu, tas viss ir atkarīgs no mērķa. Ko cilvēks tāda? Par laimi tādu klientu pēc Jāņa Vanaga vārdiem nav daudz, apmēram 10%, un tie pamatā ir cilvēki, kurus atlaida par noteiktiem grēkiem – dzeršanu, zakšanu darba vietā. Vairākumam vajag palīdzēt darba meklējumos, un daudzi to saņem. 2. Oktobris kļuva par pēdējo darba dienu Jāni Vanagam filiāles vadītāja amatā. Viņš pieņēma apdomātu lēmumu doties pensijā. Svaigas asinis ir jābūt jebkurā gan, lai nācijas izdzīvotu, gan lai kolektīvs izdzīvotu, visam ir jāmainās. Es nekad neesmu ņēmis vērā to, ka ir, nu, es sasniedzu pensijas vecumu. Viens varbūt otrs nosodīs, teiks, jā, nu, strādāt un strādāt, kā arī kolēģi jāsaka, tev vēl strādāt un strādāt, ko tu dari. Jā? Bet tajā pašā laikā es saprotu, ka 23 gadi nostrādāti aģentūrā ir kaut kas jau iestāvējies, ir kaut kas jau man ir tā, nu kā saka, ko es varbūt nevis nepieņēmu, es labprāt mainu. Mums ir daudz, kas ir samainījies, mums, ja redzat, rindu nav pilnīgi, jā, tajā laikā, kad bija agrāk, mums ir milzīgas rindas un ārā stāvēja un viss, tagad nav nekādu problēmu. Saprotams, tad to ar kolektīvu jāņem un tas ir tā savu veidā organizatoriskais darbs. Tāpēc arī domāju, ka nāks jauna vadība, jā. Viņi pastīsies, varbūt kaut ko gribēs mainīt, varbūt kaut ko uzlabot, bet es ceru, ka viss nāks tikai kolektīvam pa labu. Pēc Jāņa Vanaga vārdiem pensijā viņš nodarbosies ar māju, biežāk tiksies ar mazbērniem un visbeidzos atgriezīsies pie sava hobija – makšķerēšana. Viņš pateicas visiem saviem darbiniekiem un partneriem par šiem darba gadiem.